Sveicināti, darbie draugi, un šis video ir mums, ceļotājiem. Jā, es analizēju savu dzīvi, es saprotu, ka viena no foršākajām lietām, ko es savā dzīvē esmu darījis, tas ir tieši ceļojums. Pati dzīve, protams, savā ziņā ir tāds ceļojums no punkta A līdz punktam B, bet tieši ceļojumos es esmu pavadījis laiku tik ļoti īpašos brīžos, kad es esmu uzzinājis tik daudz ko jauna priekš sevis, un šie brīži ir neaizmirstami. Ja man jāatcerās savas dzīves gadi, tad ceļojumi ir viena no lietām, kas tajos ir palicis vispilgtāk. Un tāpēc es aicinu jūs dalīties savās domās un savā pieredzē par jūsu ceļojumiem. Man interesē, kā jums patīk ceļot, ko jums patīk darīt ceļojumos, un kas būtu, piemēram, jūsu iemīļotākais ceļojuma galamērķis, vai par kādu ceļojumu jūs sapņojat. Un šis video man ir ļoti svarīgs un būtisks, tāpēc 3 interesantāko atbilžu autoriem, kuru es noteikti pats uzdāvināšu, vienu no grāmatām, kur ir tapusi tieši ceļojuma laikā, grāmatu par ceļojumu, un visticamāk šī grāmata jums arī būs aizraujošs ceļojums uz vietu, uz kuru jūs tāpat diez vai aizbrauksiet, jo šī grāmata ir par ceļojumu uz Afganistānu. Talība apskāvienu gūstā. Tātad 3 grāmatiņas es izsūtīšu interesantāko komentāru autoriem, un tātad dalies ar šo video, uzspied sirsniņu un nokomentē, un tu būsi viens no 3 pretendentiem uz grāmatu Talību apskāvienu gūstā. Un, protams, tie, kuri grib šo grāmatu iegādāties, to var dabūt rakstot man. Paldies, uz tikšanos līdz nākamajai reizei!